Kolēģi, pēc tā saucamā scenārija reģistrācija pat labam it kā sākās. Un seminārs pats sāksies it kā pēc 15 minūtēm. Bet jūsuprāt, vai nebūtu prātīgāk sākt viņu tagad, lai nesēdētu negaidītu lielas 15 minūtes, jo tie, kam tas nepieciešams, būs klāt tā kā tā. Andri, trešais stāvs. Kvis. Feldmunds. Un tāpēc mums jau šodien tāds interesants pasākuma mērķis. Ko mēs īsti gribam? Mēs šobrīd savā starpā runājam par savu banka dibināšanu un tāpat laikā pēc dažām dienām sāksies Latvijas pārvaldību kongresi. Es negribu būt gaišreķis, bet negribu ticēt, ka šī kongresa dienas kārtībā, varbūt ne dienas kārtībā, bet debatēs neizskatēs jautājums par to, ka Latvijā ir 29 bankas, no kurām pēc būtības, ja neskaita nosacītu valsts banku citadeli, neviena nepieder Latvijai. Tas ir viens. Otrs. Grozies kā tu gribi, ir citu valstu pieredze. Nu, par to varēs pastāstīt Armands Strass, Kārts Āboliņš, kas dod iespēju mūsu pašvaldībām pirmkārt pārskatīt savus naudas līdzekļus, otrs neļaut tai pēļņai, kas ir atdūsies grozot pašvaldību līdzekļus savā kaut kādā Skandināvijas bankas ietvaros, ka šī pēļņa aiziet prom no Latvijas un galvenais, pats galvenais, atraisa rokas pašvaldībā viņu pavisam konkrētajā ekonomiskajā darbībā. Nu, ja mēs pieejam no šīta viedokļa, tad man personiski paliek tāds pavisam konkrēts iespējas, ka no mūsu puses ir visai aplami dibināt kaut kādu jaunu banku, tad, kad ir nepieciešamība dibināt līdzīgu, bet pašvaldību ietvaros. Un ja mēs nebūtu, teicam, tā, pavisam aptaurēti, ja vislabākais salikt šo te sastrādāto daļu ar nepieciešamo daļu, nu un gala rezultātā iegūt kaut ko, kas būtu reāli strādējoši par labu Latvijas sabiedrībai, tas nozīmē par labu mums. Nu, neņemiet ļaunāt, ka es ņēmu jums vesels 4 minūtes, un tagad es atļaušos dot vārdu Armandam Strādam, bet pa priekšu man tā liekas, ka mums vajadzētu vienoties par reglamentu. Jūs saprotiet, 30 minūtes tā ir lekcija. Tas viens. Otrs. Iviens kungs, Jūtas kungs savu priekšmetu pārzina pietiekami labi, lai pasniegtu viņu koncentrētā veidā. Un tāpēc es domāju, maksimums, ko vienam un otram atļaut runāt, būtu 20 minūtes. Tas ir katram atņemot liekā 10. Nav iebildu? Nav. Ir. Man nepietiks laikā vienas. Man ir tāds ierosinājums, ja nepietiks laikas, tad nu te izmet liekot.
un griezīsimies pie kolēģiem, ja viņi teiks, pietiek. Tā nevar darīt, tad vajadzēja iepriekš pasēlēt. Labi, ko te varam? Liels paldies, jā. Liels paldies visiem šodien atnākuši. Tikai jautājums par pašvaldību deputāti. Es redzu vienu mēru noteikti, vai ne? No pašvaldībām, cik cilvēki ir kā deputāti šodien klāt? Vēl. Mēs ķekavs. Neviena? Tad kaut kas mums nav ar organizāciju noticis, ne, Valērija? Jo šodien tas formāts mums ir pašvaldība formāts. Ne, ja nav neviena pašvaldība... Izšķildzīgs. Es esmu no izšķildas pašvaldības, jā? Ok. Jā, bet, nu, bet tad jums būs jāizstāst, tas tur domē, vai nekaut kādā atsevišķā seminārā, vai ne? Nu, jā, tas būs svarīgi. Jo īstenībā šodien tā ir politiska saruna. Un politiska saruna... Nu, labi, ka Edgars Zelāns arī ir klāt, vai ne, jo Edgaram ir arī pieredze ilgatē, vai nevadīja pašvaldību. Un tas ir, protams, svarīgi, nu, arī tiks kā diseminācija, vai ne, bet tad tekavai būs jāuzņemās tā līdera loma, jā, tā sākuma, nu, tā iesācēja un iniciātā loma Latvijā, tā visā, tāpēc, nu, es arī atrisētu šo savu runu. Šo savu prezentāciju tieši politiķiem šodien, ar cerību, ka var tikt aizkonsportēt arī tālāk citiem. Respektīvi, tas, ko es šodien gribēju stāstīt un stāst, ir par konkrēti spējīgu pašvaldību. Tā, kāda izskatās Eiropā, tā, kā izskatās veiksmīgajā pasaulē. Un lai to izdarītu, ir jāatsakās no dažiem mītiem un no dažiem nu, tā, iesakņojušās ideoloģijas postulātiem. Tas būtu svarīgi. Un viens no tādiem mītiem, kas arī Latvijā ir diezgan izplatīts, ir tāds, ka valsts traucē privātai ekonomikai attīstīt labklājību sabiedrību.